Re, viss ēters ir te! Bet vairāk Latvijas mediķi, kuri saņēmuši abas COVID-19 vakcīnas devas, paši kļuvuši par koronavīrusa nesātājiem. Visiem inficēšanās atklāta nejauši, jo nebija slimības pazīmju. Un komentējot notikušo, infektologi atgādina, ka vakcinācija nepasargā no inficēšanās, toties slimība norit viegli un nav letāla iznākuma. Arī pēc abu vakcīnas devu saņemšanas iespējams inficēties ar COVID-19. To pierāda analīzes, ko ik nedēļu veic Latvijas slimnīca. Vīrusa klātbūtne tiek atklāta, taču slimības gaita nav pat pamanāma vai ir viegla. Vakcīna nepasargā no inficēšanās. Vīrus taču viņš nezina, vai es esmu vakcinēts vai ne. Viņš un redz, ka slimība man nevar izraisīt, jo man tur jau antivielas pret viņu strādā. Bet ja man tajā brīdī analizē, tad man atrod, kā viņai vīrus ir pēc tam divām. Tas mērķis ir, lai nenomirtu un lai neslimotu ar smagām formām. Un parasti ir tā, ka tas vīrus, tomēr viņš uzreiz saņem pretsparu, tad viņš mazāk izplatās. Viņš nav tā kā tikpat dzīvīgs, kā bija. Kaut gan tas prasa vēl pētīšanu, zinām. Protams, bet no vienas puses saka, ka slimība pilnīgi savāda, no otras puses saka, infektoloģijas sābets, bet nu, tā izskatās, jo starp tiem, kas bija divas vakcīnas saņēmuši, es zinu vairākus bišābām, kuriem ir konstatēts, jo mums skrīningus taisa, bet neviens nav slimojis paritīgam. Un tas ir ļoti nozīmīgi, un es pat zinu cilvēks, kas ir pilnīgi riska grupā, kolēģi mani, un saņēma pirmo vakcīnu, un pēc tam saslima, bet slimoja nu, uz robežu starp vieglu un vidēju. Bet tā es domāju, ka tas kolēģis būtu aizgājis bojā.